Re, viss ēters ir te! Taču izrādās pat tik strikta lieta kā kalendārs, kas ir kopš 16. Gadsimta. Arī tajā var ieviesties kāds dīvainības. Kā jaunais gads, tā ir jāpērk jauns kalendārs. Bet ko visvairāk šogad ir iecienījuši un kādi ir vispopulārākie kalendāri? Un ļoti daudz jau ir sagatavojušies jau septembrī, oktobrī, pat gadās, ka septembrī nāk un jautā, kad būs jaunais kalendārs. Parasti populārāki daži ir tādi, kas ir katru gadu, un tad citreiz uzpaud kaut kas tāds, kas ir pilnīgi jauns, teiksim, viena gada projekts. Man patīk, ziniet, no plēšamais kalendārs un šitie kalendāri, es nezinu, kas ir pa kalendāri, bet viņam ir datumiņa un vesela svītriņa, kuru es pat varu pierakstīt, ko man vajag. Es nezinu, kāds ir pa kalendāru. Ir sienas kalendārs ar 3 mēnešiem. Nu, tur man ir pašam tāds tas mazais plānotājs, tāds, kur es neesmu ar līdzi. Nu, tad vēl viens kaut kāds sienas kalendārs. Nu, ir kāds 3 gabali ir. Ne šogad es vispār ar kalendāriem esmu zjūst. Es nopirku 2 kalendārus, abus vienādus. Nāstāju abus laukos, tā kā pašlaik man nav neviena darbojošu kalendāru. Uz sienas vai to datumu, zināt, tāds nav nepieciešams. Ir taču dators, ir mobilais, nu, priekš kam. Viens ir vasarnīcā ar puķiem, viens ir siediem pie datora, viens ir pāršķinamais kalendārs, un tad vēl man ir plānotajā kalendārs mazais. Bet pērkot kalendāru, tomēr ir jābūt īpaši vērīgiem. Un mūsu acīgā skatītāja Janīna ir pamanījusi kaut ko ļoti interesanti tieši šajos kalendāros. Un te tie, kas stāv rakstīt, ka 29. Marts pūpols vēdien. Saku skatīties, te 29. Datums nav. Skatos 28. Vispār nav 29. 9. nav nemaz. Un faktiski 20. Datums ir tā pūpols vietiem. Jā, tā skatās, te ir 3 kļūdas. Es piezvanīju, man tur vispār tā ļoti tā strupi pateica, ka tā ir lietuviešu firma. Es saku, nu tad jums ir jāzvan kaut kā, lai viņi taču nesu tādu brāķi uz šajiem. Nē, tā nav mūsu darīšana, mēs neiesam ar viņiem strīdēties. Nu, tā bija viss tā. Un ja vēl neesat paspējis iegādāties kalendāru, tad pievērsiet uzmanību ne tikai smukumam, bet arī saturam.